Labdien vai labdien? Labdien. Labdien. SkateTV sākās ļoti labi atceros, kā sāku strādāt Ripo skateshopā, piederēju Ozolam, un jā, viņam bija tādī laikā Street TV, tāds viņš sāks filmēt tur ar reperiem dažādiem, un viņš man piedāvāja, au, jūs tur negribat rudzīt, jūs pafilmēt, arī, nu, ķipa, ja grib, mani kamera, koms, varēs editēt, un tā, mēs tā jā, labi ir, un tā arī sākās SkateTV, vienkārši randumā, paldies Ozolam. Smeidžuks, jūs skatāties SkateTV pirmo raidījumu. Jūs skatāties SkateTV otro raidījumu. Tur studija bija Ripo skateshopā, un viņš tur filmēja savējos, un mēs filmējām SkateTV tur, un mēs tā visiem arī apmēram līdzīgi, tā arī kā viņš taisa, viņam bija viesis, un tad apskats no kaut kādiem koncertiem vai kaut kas tam līdzīgs, un mēs apmēram tāpat arī to darījām. Čau, Eduards, tur blakas Rudolfs. Čau, šis ir kārtējais SkateTV raidījums, nu jau ceturtais. Mēs neko nezinādam, ne mēs tur kādreiz kāds bija kaut ko filmējis, tik cik es esmu tur ar biku saskāries, ka viņam kameru vai kādu, nu ar filmētājiem, bet tā, ka nu, es pats neko arī nebija filmējis, Eģuks arī īpaši, nē, mēs neviens nebijām montējuši neko pirms tam, tā kā... Iegaumē! Slāpes vislabāk rendē ūdens, nevis Coca-Cola, fantastika vai tarhums. Ķīmiski saldināti mēsli. Jā, vienmēr jau ir tā, ka tu uzfilmē kaut ko un tev redz pēc tam paskaties to video materiālu uz datoru un tev liekas, nu jā, var tomēr labāk. Nu, man liekas, pirmais SkateTV raidījums bija interesants jā, ar Kārli. Nebija hyped bazars tur tajā skaitī bija. Meitene, ar ko es biju atnācis uz to pasākumu, viņa man teica, kā jūs varējāt pieļaut šausmīgu skaņu. Tā kā viņai, man liekas, arī bija kauns. Tas jau vienmēr tika saprasts, ka mums tā mērķa, nu tā kā ne mērķa auditorija, bet vispār auditorija, kas skatīsies, būs nevairāk kā, es nezinu, tur 200-300 cilvēki, kas tāpatām visi principā ir zināmi, jo nu, tā skateboard virtuve ir maz. Nu, un līdz ar to tas vispār bija, lai arī mēs tā kā paši sapratām, ka mēs, nu tā kā, tas nav tā, ka mēs esam baigi labie vadītāji. Pastāsti, tad, ja tu saki, ka tāda atšķirība un tāds tev jauns, jauna pieredze un tāda, kāda dzīve bija līdz tam, tev bija pavisam citādāk dzīvēts, bet zem. Es atceros, man liekas, viens komentārs bija kaut kāds tur, nu šī jau neprofesionāli tur runā vai kaut ko tam līdzīgi, bet mēs jau nemaz, mums nav tāda doma, tīpa to SkateTV taisīt, ka mēs esam profesionāli vai ko, mēs vienkārši have fun. Esi sveiki! Šodien tēma skateboard un satraktība. Fono festā visi tur skeitoja kā traki. Un cik es skatos, arī triecienu spēkā cilvēki viss vēl notiekās. Tā, kad karma notiek un darbojas tikai uz cilvēkiem, kur tic viņai, jo, ja pastāvēt karma, tad pusi no pasaules jau būtu zibens satriecis. Ja godīgi, man liekas, mēs kaut kad ik pa laikam pierakstīju kaut kādas jautājumas, ko mēs gribam pajautāt, bet pa lielam, nē, baigi, ne, arī pa lielam vienkārši uzaicina viesu un runā pa kaut ko.
Ar Rudolfu sanāca diezgan labs connections un mēs sāk tur tusēties kopā un jā, mēs vienkārši to paņēmu tā kā for fun, vienkārši. Mums bija tā kā tā doma, kad mēs paši radām savu kontentu ar, nu, tā kā tiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt, bet ja kādam ir, nu, tā kā labas kvalitātes materiāls, tad tas tika arī izmantots, ja kāds, nu, tā kā gribēja iedot kādu, mēs to noteikti parādīt. Nē, man liekas, ka tas bija reize gadā, vai varbūt divas reizes gadā. Tagad grūti to atcerēties. Jo jā, nu, vienmēr, tas arī bija tas, ka mēs nekad nenospraudām tā, ka tādu mērķi, ka mums tagad ir viņš jāražo. Viņš vienmēr bija tāds, nu, līdz ko ir kaut kāds materiāls sapildījies, ka mēs varam tā kā aizpildīt to laiku, tad tas tika arī taisīts. Vienkārši tas bija tas laiks, kad nav jau tas kontents nav daudz, tā Latvijas skateboard virtuvi maziņa, nebija daudz kaut kādu video materiālu, kas nāca ārā līdz ar to. Es neko neatceros. Man viss likās, ka drīz kā jauns. Es atceros. Paļabam. Kaut ko bija šī. Nu, tā, kas skatās, tad, protams, kā atcerās. Paldies jums visiem, kas skatījās raidījumu un kas mums sako līdz vēl joprojām. Jā, cerams, ka jums patika. Jā, un skatiesieties arī nākamo desmito, kas būs tāds, es domāju, mēs uztaisīsim tādu. Vēl tūsiņš kaut kāds jāuztaisīt. Jā, tūsiņš būs noteikti, Un tagad beidzot pēc, cik tas ir senāk, 7 gadi, jā, pēc 7 gadiem no 2012. Līdz tagad, jā. Pēc 7 gadiem pa prikolu uztaisījām 10. Hey man, I'm Pat, we're here at my house in Finland. Hanging out with the homies, SkateTV 10, with the birthday boy right here, motherfucker, let's do this. Desmit gadus paļabam. Desmitais SkateTV, kā parasti mums ir strīt sādaļa. Trīpu sādā. Vienmēr viesas mums arī ir kādam. Jā, noteikti kādam sīkajam iecepīju, un viņš pavilkās arī varbūt sāk skeitot. Un es domāju, jā, varbūt ne daudz tādu cilvēku, kur super inspired by SkateTV, bet gan jau, nē, man liekas, visi to arī uztver, tāds homie stuff, fun stuff, un ierēts tur, jā. Vispār mums pašiem nav tur nekāda pieredze vienkārši runāt. Un, jā. Tagad jūs redzēsiet vietu, kur es drīkstiet un jūs nedrīkstat. Yeah. Street level. Oi. Oi. Yeah. That's it. Right there. Now things seems to change. At street level. Same old thing every day. That's it, that's it, that's it. Just play and replay.
played in different ways. Oi, tune's heavy. Round there, nothing seems to change. At street level. Same old thing every day. That's it, that's it, that's it. Just played and replayed.